ir grūti novēlēt ko oriģinālu. Bet vai Ziemassvētkos oriģinalitātei vispār ir vieta? It sevišķi, kad vēl aizvien ir aktuāli novēlēt mieru, saticību un mīlestību pašam pret sevi un apkārtējiem. Zini, ka tu esi svarīgs, jo tu esi blakus. Vai ar vienu vārdu, vai domu, vai skatienu. Un pat, ja mēs neesam nekad satikušies vai pārmijuši nevienu vārdu, tu neesi viens. Jo mēs esam šeit, visi kopā, tagad un tūlīt. Priecīgus Ziemassvētkus! Retro jaunatne.